sirds jau iemet tā lieta, kas ir saistīts ar, nu, es domāju, uzreiz par romantiskām lietām, tas jau loģiski, bet tā ir diezgan būtiska ķermena daļa arī. Baigi smieklīgi, es nezinu, vai visās valodās ir sirds, arī pašais sirds, kas īstenībā izskatās pilnīgi savādāk nekā šitais te, vai ne? Mūsu sirds ķermena daļas ir kaut kāds tāds bardaks. Es nezinu, vai visās valodās šis sirds ir īstenībā arī šis sirds. Varbūt kaut kādās valodās tur ir kaut kāda atšķirība, es nezinu. Mums tas ir herz, vāciski. Ja man prasī, kādā veidā es esmu iemācījis latviešu valodu, es ļoti bieži atbildu, es staigāju daudz, jo vajag laiks gan sev savam domām, man liekas, laiks arī ķermenim, apstrādāt informācijās. Un, piemēram, es nevaru tik labi domāt un būt radošam, kamēr es sēžu kaut kur. Man jāstaigā, vai ne? Mainīt vidi. Un man bija tā, ka es dzīvoju tajā pašā laikā, paldies Latviņiem un Eirovizijā, es dzīvoju mazliet ārpus centrā. Un man bija vienmēr jāstaigā mājas. Protams, tas man kaiž nedaudz, bet no otras puses, kad es sāku dzīvot centrā, es jūtos bišķiņ slinkāk un bišķiņ nogurušāks un tā. Un es domāju visu laiku, kāpēc tā ir? Tas bija tāpēc, jo es nebiju piespiests staigāt uz mājām un domāt un staigāt. Tāpēc es domāju, tajā laikā, kurā es staigāju, es nedaru tikai savam domam kaut ko labo, bet arī savam sirdi. Nu, pats svarīgākais, man liekas, ir tas, ko tavs ķermenis tev saka. Piemēram, ja tev saka, Joran, tev gribas kaut kādu pizzu, ja? Tad man liekas, tas ir jāēd. Bet man pēdējā laikā ļoti daudz un bieži saka, mans ķermenis, nē, kaut ko vieglu, kaut ko tādu, nu, kas tev arī padara ar foršu sajūtu pēc tam. Es paņēmu vienkārši visas darzinas, kuras var dabūt, mazās sagriezu, mazās daļās, ieliku panā vai vokā, un ar to pilnīgi pietiek. Tas ir tik labi un garšīgi, ka man pēc tam absolūti neprasās kaut kādu gaļu klāt vai kaut kādus kartupeļus. Viss ir okei, okay, tieši tāpat. Un es arī esmu ieraudzījis, nevajag daudzumu, bet vajag, piemēram, arī mazas pauzes taisīt, kamēr tu ēdi. Es ēdu sākumā kaut kādas darziņus, stāvu tur. Es domāju, okei, okay, bišķiņ pagaidīsim. 10 minūtes vēl kaut ko, un es sapratu, o, īstenībā man nevajag tik daudz apēst. Mans mīļākais darzenis ir prisadas kāposts. Šeit arī var reikt īstenībā augt darzos. Viņi var riktīgi forši sagriezt pa vidu, oliveļā piecēt, tāpat kā špargalī, piemēram, un pielikt visur klāt, salātos. Es nezinu, mēs arī varat kaut kādus krutonus ielikt klāt tā kā to grauzdētā maizīti, bet man dod to īpašu sajūtu vienmēr kaut kādas pašpieceptas brisilas kāposti vaino tie spargaļi.